Daudzi svētceļnieki vēl turpina ceļu uz Aglonu un starp viņiem arī priestera Andreja Mediņa Bruknas svētceļnieki. Un šobrīd ar Andreju Mediņu esam sazinājušies. Labrīt! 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 Kā tad sokas Labrīt. Bruknas svētceļniekiem? Cik tālu esat tikuši un vai neesat pārguruši arī lielajā karstumā? Nē. Nav skaistāk par saldi, par siltumu, visu gaišumu, kas ir apkārt. Bet, nu, esam gandrīz sasniegši Aglonu, jo šodien ir pārguši pēdējā 18 km, kad ieiesim jau Aglonā. Cik ilgi jūs jau esat ceļā? Mēs jau gājam no 2. augusta dienā. Un tas ir tāds skaists laiks. Un cik kilometri bija kopā jums tas ceļš jānoiet? Tur pat 300 km. Tas ir ļoti maz salīdzināt ar ceļi, kur veikuši daudz citu svētinieku, kas gāja no Liepājas vai no Kurzemes puses vai kādām citām attālākām pusēm. Tad nebūtu nejūtaties noguruši vai tādi nokarsuši saulē? Nē, pilnīgi ne tikai skumīgi, ka tas ceļš ļoti ātri beidzās, bet tas nozīmē jāmātās meklēt jaunu ceļu, lai iet tālāk. Kāda ir svētceļojuma būtība? Cik liels pārbaudījums tas ir ikvienam dalībniekam? Es negribētu teikt, ka svētceļojums ir upuris, bet tas ir tāds brīnišķīgs laiks, kad mēs iemācāmies satikties paši ar sevi savā sirdī. Mēs taču ļoti labi zinām, ka ceļā kaut kur dodoties mēs cilvēks iepazīstam vislabāk, jo tur mēs nespējam noslēpties, jo nav es kā noslēpties. Un svētceļojums tā ir tāda viena brīnišķīga Dieva dāvana, kur ceļš atklāja mani, kur es varu iepazīst patiesībā sevi, atpazīt visu šīs maskas un izlikšanos. Un tad tas ir laiks, ko man tikt skaidrībā, ko man darīt tālāk. Vai man paturēt tās masas, vai tas ir tas laiks, kad es varu nu, tā būt brīvs. Kā jums šķiet, varbūt tad kaut vienu reizi svētceļojumā vajadzētu ikvienam cilvēkam doties? Es domāju, pats svētceļojums tā varētu kļūt par daudziem mums par atkarību, jo tas ir tiešām brīnišķīgs laiks. Jo nekur neizdodas dzīves citās situācijās būt tik daudz laika ar sevi un ar tuviem cilvēkiem, iepazīstot cilvēkus, mācoties saprast cilvēkus, kā svētceļojums. Iesaku to katram ir piedzīvot. Šajā nedēļā Aglonā notiek arī viss svētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svēti. Jūs uz tiem ejat, protams, un ko tie nozīmē kristīgajai pasaulē, varbūt varat atgādināt? Tas atgādina, ka mēs visi esam radīti debesīm. Tas ir tieši uz debesīm, un svētceļojums mums liek atgriezties pie vērtībām un saprast, uz ko mēs ejam vispār dzīvē.